Otrais zvaniņš bija tad, kad bija pārslodze, bija labi izslimots Covid, jā, kārtīgi tā ar sirdi un dvēseli. Veģitīvā 40 gadus uzzināju, kas tāds ir, un man autoimunā uzspēkoja vēl otro reizi. Un viss blenderi iekšā, pogus pilnu klapi un gatavs. Mēs bijām četri bračkas. Jaunībā, varbūt pavisam jaunībā, jā, Kristapiņš mūs vecākais brālis, pēc tam jau viņš vairāk aizgāja savās gaitās kaut kādas lietiņās. Un tad diezgan daudz bērnības atceros tieši starp ar brāļiem, Krišiņu, Miķelītu un Papiņu. Maiņu laukos mēs esam pie Mēmbeles krasta, pie Lietuvas krasta, Lietuvas robežas. Un tas ir tāds daudz, ko atceros pie futbola spēlēšana, pasīts, nu viss kaut kas, visādi sportiņi. Piedzīvojumi, mēs dzīvojam tā kā ar vecām muižā, ne muižā, bet dzirnavās, un visā nepiedzīvojam teltīs un vispārējais. Tas tāds ļoti, ļoti, protams, ar visiem kartupeļu ravēšanu un vispārējo, kas bērniem varbūt nepārāk patīk it sevišķi, tā skaitā arī man. Un, nu jā, un daudz hokejas arī bija, jo mēs dzīvojam Imantā, un vienīgajā haltajā laikā bija daudz stadions, kur mēs tikām iekšā. Un tad ir viena autobusa un otra autobusa. Un tajā laikā jau tie laiki bija kaut kādi 5-6, un tad mēs Papiņš ar visiem trijām somām, ar visiem trijiem ziķiriem maus, tā kā jau tiem treniņiem. Un tad standarta frāze bija turieties pie somām, es raušu. Tad ir, jo viss, protams, siļķi kažokā, tu esi viss siļķi, tas esi atspiest, un tur nav kur. Un tad viņš rautās somas, nu tad cerams, ka arī sīkie tiks ārā, un tad bija atrunāts, ja tiemēr tomēr netiek ārā, tad pāri Daugavas stadionu tiltam, un pa Daugavu tiltam, un tad pāri, un ar vienu pieturu atpakaļ, nu tad sagaidīšot. Nu un tad tās bija pāris reizes, kad arī pārbrauc pāri, bet bezbēdīgi. Sinkā, tas tagad mēs tā dažreiz skatāmies ārpāds, kas, kur, ko, kā. Mēs jau ziķirīši nezinājām savādāk. Un tā pašā laikā Maska tik forši. Daudz, tik daudz tāds ģimeņu vērtību. Un ģimenes pasākums un ģimenes kopā būšana. Un man tas jandāliņš un tā jautrība joprojām ir ļoti tuva un ļoti mīļa. Ar nepavēlēt, piemēram, tikko arī sieviņa, ja, mums ir arī jau trīs sīkie, man ir. Un kaut ko ņemās, tur viss notiekās, viss kas ko kā. Un es sēžu, o, forši, nu, vai kustība, enerģija, vispārējais. Man sieviņkā nāk no vienas ģimenes, kur tikai viņi viena pati. Viņi tur trīs, nu, kā ārprāts. Man tas ir normāli, man tas ir standartiņš. Tā kā tas ir, no kurienes tu nāc, bet bērnība, super. Zini kā, es esmu par to domājis, kas, nu kā tas hokejs? Nu, tā kā es atceros to, tā kā, tu tajā hoķijas iekšā un tur, kad ceļš, ka mūdzenis jauna, tu redzi, ir, kam tas hokejs patīk un ir, kam viņš tā kā, nu viņš dara tāpēc, ka tēts grib vai mamma tur grib. Un zini kā, tad mēs domājam, kā tad mēs sākām, tur Krišiņš sāk, kāpēc viņš sāk, neviens nezin. Un tad tikā, nu Krišiņš sāk, un tad es arī gribu, Miķelīts arī grib, jā, un tad mēs tie trīs. Bet es to hoķīt atceros, ka nezinu, vai tādu uguni, ka man tā kā es tur šitiem treniņiem skrēju. Bet tajā laikā tas bija tās, nu, forši pavadīts laiku, tu tā kā pazīstama vide, un tu baudi to procesu. Spēcklases un vispārējais, un džeki. Mans gads, jo, nu, pieņemsim, manā gadā, tajos laikos bija divas komandiņas visā Latvijā. Un viss, nu, tu spēlēji. Nu, tā bija tava dzīve kaut kādā ziņā, un tu, nu, viss bija baigi forši. Tā kā, laikam jau tas hokejs ļoti patika, jo tajā laikā jau, nu, bija ērtāk izdevīgāk nespēlēt, nekā spēlēt. Un, nu, pirmās izdības uzreiz vienmēr sāku liels paldies savam tēvam Papiņam, saucam, kā mēs viņu izsaucam, visi sauc pa Papiņu. Jo, un arī manai mammai, Maiņai, jums ir Papiņš un Maiņa, nav tēts un mamma. Un arī visiem mazbērniem vienalga kam apkārt. Kā viņi mūs iznesa, tas nav, tas, nu, smējoties vienmēr saku, katru ziemu uzcelšu piemnekli tam, ko viņi dabūja gatavu un
tagad jau zinot, cik papiņš tur darbos strādāja, lai tikai nu, tur būtu. Un tā bija klišēskais tas teiciens mūsējais, mēs smējāmies. Vai nu bērnam tur nūja, vai nu tur mājās aizskari. Nu labi, šoreiz nūja, nu tad dzīvēm mēs aizskariem. Viss bija no kaut kurienas dabūts, kaut kur aizsists, kaut kas slidas. Nezinu, tu trīs izmēri pa lielu, bet tu slido un tu vienkārši precīzi, ka esi, ka ir. Tā kā, nu, tās rocības tajā laikā galīgi nebija, bet vēlbe bija. Vecāki bija traki, un saka, nu, ja gribi, tad maucam. Brīdis, kad tas viss kļuva profesionāls, laikam bija tad, kad bija, iespēja atbraukt uz Ameriku. Jo līdz tam tu spēlē, nu, kaut kādus juniorus spēlē, kaut kur Liepājā, it kā bija maksāja nauduņu, bet tas bija tāds, jā, tu spēlē, it kā maksā pat kaut kā tajā brīdī, bet tas bija, nu, tas nebija uz lielās skatūs, ja tā arī izteikties. Un tu spēlē, un tad bija iespēja atbraukt uz tiem junioriem uz Ameriku, un tu saproti, ka pa lielam šis ir tas brīdis, jā, tās krustceles, tā arī izteikties, kur vai nu tu aizbrauc un paliec tur, un kaut kas no tiem sanāks, nezinu, kas ko kā, vai nu pa lielam tu redzi, ka tev ir tie 18 gadi, tu esi joprojām Latvijā, nu, kurā čempionāte var spēlēt, bet tas ir, nu, tas it kā ir profesionāli, tu nav saņem, bet pa lielam ir jābeidz. Ir jābeidz un jādara kaut kas izdzīvē. Jo tā baigi vienkārši darīt kaut ko īsti līdz galam, tā kad nebija jēgas. Un jā, un tad aizbraucot uz Ameriku, tad juniori, universitāte, un tad jau tas tā kā, tas ceļš tur arī sākās. Bija arī, kad izmācījās to Bostonas, kad kāpēc nepalika sapņu zemē, bija pavisam kaut kādā ziņā tā vēlma spēlēt, jo izmācījos Bostonas universitāti, varēja beigt hokeju vispār un uzreiz sākt strādāt. Un 80 tūkstoši gadā jau tā kā defaultā tev pirmā alga, un pēc tam tu viņu var tikai iet uz augšu. Un, bet nu, tas ir tas sapnis. Tam katram ziķiem jau tas sapnīts ir, kad tu gribi kaut ko vairāk, tu gribi uzspēlēt to lielo hokeju. Un spēlēju tad jau AHL gadiņu. Un tad, kad jā, tad bija vēl NHL nometne. Tur ir interesanti, kaut kāds dieva pirkstiņš nostrādāja, kur galam dēļ kaut kādas veselības nevarēja parādīt maksimumu sev, jo pleciņš izgāja vienkārši cik ārās, nedos pēc ripiņas, bez nekā, viz nekas. Un pam, pat repītēm ir lejā uz trešo līmeni uz ECHL. Un tu jūti, ka tu tev vairs nav līgums, NHL līgums. Darbu tā kā kaut kur, nu tā kā uzreiz skriet. Kā skolotājs tā kā īsti vēl negribas vēl uzspēlēt, un tad jāmeklē darbiņš Eiropā. Un tad bija Čehija, Dinamo un tā tālāk joprojām. Jo tajā brīdī tev ir kaut kādā ziņā jāpiemas lēmums, ka tu esi tā gaļas mašīnā. Tev ir 11 cilvēki priekšā, kam ir NHL līgumi, kam ir prioritātes. Tu esi tur, tev ir trauma, it kā, kur it kā tu vari spēlēt, bet tu palielu nevar. Un gatavs, un tu saproti pats, nu, lai tagad mēģinātu izsisties kaut kur, kaut kādam sapnim, vēl 2-3 gadi, tu jau 26 gadi, tev 29, palielam jau jābēdz gan izvēri. Un saproti, ka nu, pagad, nu, tu kaut kad jau kaut kāda nauda arī jānopelna ir. Jo tas hokejists mūš ir pavisam īs, 35, 36, tas ir o! Jā, kurš spēlē Latvijas čempionāts 40, vēl ir baigi skaists, bet tāds, piņemsim, tādā labā līmenī, švaki, 35, 36, viss beidzās. Tā kā jāsaka domāt, jau kā tas makšķins tīri tiekšā un jau domāt kaut ko citu dzīvē. Motivācija ir NHL. Būt pats labākajā, spēlēt pašā augstākajā līmenī. No Latvijas neviens, nu ir ļoti retais, kurš spēlē, nevis neviens, bet ļoti retais, kurš tiek. Un man bija visi priekšnosacījumi. Es aizbraucu, es biju, kad bija AHL, kas bija otrais līmenis, kas bija būtības, tas ir otrais līmenis, AHL, es biju Rookie of the Year. Tas ir jaunais, kas bija visā AHL viens no labākajiem. Aizbraucu uz Rookie Camp, NHL, super, visiem baigi forši. Tie visi priekšnosacījumi ir, lai tu spēlētu. Un tajā brīdī, kad tu tā kā, tu vairs nevari īslēt galam, bet tu esi gatavs, tu neesi gatavs, tajā brīdī tu varbūt neapzinies, ka tev jāpalaiž kaut kas ir vaļā. Tu jau, tev ir pedāls grīdā, tu mauc. Tāpat kā mēs iedistikstam dubļos, nu tu jau neuzreiz nekā pārā un tagad racionāli izdomā, kas tagad te... Pirmais, kur tu dali pedāls grīdā, ierocies vēl dziļāk. Jā, tā arī mēs visi palielam un arī es. Nu kā iet un dari? Un
tā, ka tu atlopies tajā trešajā līmenī, tā ECHL, Ziemassvētkos sēdi, skaties apkārt un nebūs. Tā realitāte apmēram ir kaut kādi 2-3 mēneši, kad tu pats sūdi vagā, jāšķi, ko kaut kas ir. Viss, nav ko gaidīt. Jāpiņem tas lēmums, nav ko gaidīt, NHL beidzies, bet ir iespēja Eiropā uzspēlēt, kur ļoti labos līmeņos. Nu, un tad tu meklē laimi pāri. Nu, jau kaut pāri dīķi uz otru pusi. Vai Dinamo bija laime? Jaunē. Jaunē. Dinamo asociējas ar daudz labām pozitīvām lietām. Un ar daudzām netika pozitīvām lietām. tie pirmie gadi bija superīgi, ka visi gribēja un man joprojām visi daudz satieka. Oh! Tu tas Jēkabs, ja tu braidām bračkām, kas tur sakāvās, tur Timkin un Ribin un tam vienīgi. Tas ir vienīgais, ko man atcerās. Vismaz kaut ko atcerās, cer labi, ja? Un viens no bračkām, kurš nav zināms? Būs jau labi, viens no. Bet tie mači, tie sākumās pāris sezonas bija superīgs. Draiviņš, visi gribēja tādas emocijas. Pēc tam, protams, kad... Nu, mēs visi zinām, tur visādas peripētijas un tā tālāk un tā joprojām. Un, bet lielākais, mās, ka mans tieši klupšanas akmens bija tas, kad tā bija vislielākais tāds posms, garš posms, kur es sevi iedzinu. Es negribu teikt kapā, bet iedzinu sevi bedrē. Jo tas bija izteikti tā... Tas laiks, kad es pieturējos pie kaut kāda salmiņa, turējos tā kā uz izdzīvošanu, es gribēju palikt tik traki palikt tajā Dinamo, kad, lai tu spēlētu, lai būtu mājās, lai ģimenei viss labi un vispārējais, kad pēc būtības man vajadzēja pāraut to nabas saiti ātrāk un iet darīt kaut kādas citas lietas, spēlēt kaut kur citur, jo viens, zin kā, mums vienmēr aicik skaisti, zin kā, ka cilvēks vispār, viņam patīk vainot citus. Tur bija vadība slikta, tur treneris slikta, tur bija partneris slikta un vispārējais. Man ir tāds, var pačukstēt, labs spēlētājs nemet ārā un labs spēlētājs spēlē. Jebkurās līgās un vispārējais. Un tas, kad es nenoturējos un nespēlēju savu labāko hokeju, bija tas, kad es biju sapinis sevi un baiļu sajūtā, kad ja es nespēlēšu maksimāli labi, mani nosēdinās, kas ir tikai normāli. Es kā treneris būdams, ja man kāds nespēlē labi profesionāli līmenī, es sāku nosēdināt. Ja nenosēdinu uz nākamo spēli, neuzliek. Ja nenosēdinu uz nākamo spēli, nākamo līgumu nedabūn. Viss beidzās, jā, gaļas mašīna. Bet mēs savu Daugaviņu arī baigi smuku runājām tieši podcastā. Jā, tas tas metafors, mugursoma, jā. Un mētam tik iekšā, kamēr mēs vairs nevaram panest. Tas arī bija mans stāsts, kur es vienkārši tās bailes kļūdīties bija tik lielas, ka es tā bāc, nu, es vairs pat nevienu normālu lēmumu nevaru pieņemt. Viss ir trīcošām rokām. Un hokejā lēmums jāpieņem sekundes cindaļā. Tagad tūlīt ir, nav. Un tiklīdz tu nomingsinies tā, viss. Un tāpēc ir spēlētēm, kam ir bišķi tas tāds vieglaprātība kaut kādā ziņā. Viņiem ir lielākas iespējas, jo viņi nebaidās, viņi dara. Un tas, kur es sapinu. Un jā, nu tā tas arī gāja līdz brīdiem, kad beidzās viss tas hokejs. Es domāju, nu labi, viss. Paldies Dievam. Tagad liekam jaunu bildi iekšā. Tagad būs. Bet to programmu baigi neviens nebija nomainījis. Tas viss ir, kā mēs zinām, paurītī. Kad tev ir štekeris rozetē visu laiku, tas arī nemainījās, kad es beidzu hokeju. Kad man bija iespēja vadīt halli, un paldies cilvēkam, ka man deva šo iespēju, nekas nemainījās. Kā jau kurš normāls boss, viņš kaut ko tev aizrāda, kaut ko tev pasaka. Es sāku trīcēt. Es sāku stresot, es biju 24-7 rozetē. Protams, es varu vainot gan Dinamo vadību, gan halles vadītāju, gan visus pārējos un visus pārējos. Nu kā tad tā? Tā ir mana atbildība. Es biju tas, kas iebāza savu šteki rozetē un viņu neņēma ārā. Es biju tas, kas visu laiku par tām, kurām lietām stresoju, ņēmos un visu laiku kratījos. Tas bija tas, kur es savu pasauli nebiju sakārtojis. Nebija emocionāli stiprs, nebija emocionāli pārliecināts. Kad, ja es kļūdīšos, nu labi,
Un lai būs šitas, kas būs nākamais, tā pārliecība mūsos visos ir pilnīgi vienāda. Vai tu esi žurnālists, vai tu esi birojā sēdi, vai tur kas. Protams, mēs varam kaut kādus mazāk atbildīgus darbus darīt, lai noņemtu atbildību. Bet tāpatās tu stāsts domā par ko citu. Tu stāsts stresot par veselību, stāsts stresot. Tu stāsts stresot, ko valdība ir izdomājusi, kaut ko tu nevar nekādīgi to ietekmēt. Kādi mums ir ceļi? Tu jau var izdomāt 101 veidu to stāstu, ko tu sāc stāsts tev pats. Tās ir, oj, tur ir maz miljonas dažādi varianti, ko mēs sev uzbūvējam, kādu to namiņu, kur vajag izvilkt apakšējo kārtu un viss smuki sabirst. Un tā arī man. Tā kā tu vari? Nu, tu nevari. Tu nevari dzīvot tajā stresā 24/7. Tāpēc man arī pēc halas vadīšanas bija noklapēja jau otro reizi. Pirmo reizi man bija universitātē, kur noklapēja veselība. Tāds pirmais zvaniņš un otrais zvaniņš bija tad, kad bija pārslodze, bija labi izslimots Covids, ja, kārtīgi tā ar sirdu un dvēseli. Veģetīvā 40 gados uzzināju, kas tāds ir, un man autoimunā uzspēkoja vēl otro reizi. Un viss blenderi iekšā, pogus pilnu klapi un gatavs. Un tas bija tas brīdis, kad es guļu un saprotu, klausies. Nu, es neskārtos to savu pauri, ja, un pa katru sīkumu stresošu ņemšos un nebūs manī iekšējā miera, nebūs manī iekšējā piepildījuma, nekas nemainīsies. Es varu būt pilnīgi jebkas. Sētnieks, nebežojot profesijas, ļoti laba profesija. Pilnīgi jebkas. Problēmas būs jebkādas. Kāds man tāpat pateiks, ka es kaut ko ne tā daru, un es sākšu, man šis darbs arī nebūs vairs. Domu šitā nevar izslēgt, bet domu šitā var sākt trenēt. Redz, kas paliet. Baigi skaisti. Ir tāds slavens zinātnisks pierādījums, nerādījums, bet eksperiments sarkanā mašīna. Ja tu nopērti sarkano mašīnu, vai tu koncentrējies uz sarkano mašīnu, pēkšņi tu sāc redzēt, ka apkārt ir brauc tikai tik daudz sarkano mašīnu, ka vienkārši ārprāts. Kur viņas pēkšņi vienā dienas laikā uzradās? Ja? Mēs nopērkam, pieņemsim tādu. Un tas pats mums sākās ar mūsu domām. Ja mēs sākam domāt tās negatīvās domas, mēs redzam tikai sarkano mašīnu. Tikai negatīvās domas, visur, pēkšņi tik daudz. Un mēs jau esam trenēti, mēs jau no laika gala smuki mākam sevi uzjundīt tā, ielādēt, ka kā būs, ja man nebūs. Sāk to domāšanu. Es jau pēc tas būs, esmu ļoti pozitīvs cilvēks. Man patīk jautrība un vispārējais, bet tas, ka tu sāc domāt, ka ja man nosēdinās, man nebūs līgums, es nevarēšu nodrošināt ģimeni, ja, kas tad es pa vīrieti? Mums švečiem vajag nodrošināt. Tu jau to tin, to bildīt par iņķi, tu tin to kastīt par iņķi, bet tu jau vari to tā pašā to sarkano mašīnu, tas ar daļai mehāniskam jādara, ka tu viņu nopērts, es gribu sarkano mašīnu, es gribu pozitīvi domāt, es gribu palaist to, es gribu domāt labas domas, un tad tev arvien vairāk un vairāk tu vari tieši otrādāk uz izprast un saprast tās pozitīvās lietas. Problēma ar to, kad ir mēs nesaprotam kāpēc. Kāpēc mums ir tā negatīvā un kas mums ir vajadzīgs, lai būtu tā pozitīvā. Jo tāpat kā jebko, zinām, ja mēs gribam iet trenažēs zālē un dabūt normālu bicīti, mēs ņemam smagumu viņu un kačājam bicīti. Ja mēs gribam domāt vai palaist vai izraut to no rozetītes, mums arī tas ir jākačā. Mums arī jākačā tās pozitīvās domas. Mums ir jāspēl, kāpēc mums viņas vajag, no kurienes nāk tādāk negatīvās. Ja mēs, kāpēc es arī pēc otrās sāku izmācījos kā kouči, dzīves kouči, jā, tad smoki izklausās, un kāpēc es cenšos ar savu stāstu palīdzēt citiem, jo tas ir stāsts par sevis izprašanu, saprašanu. Ja tu nesaproti, neesi sevi iestījies un pastījies, kas tu notiek lācītiem vēdarā, tur būs rozetē visu laiku, līdz brīdim, kad tev vienkārši noklapēs tā veselība, ka, nu, diemžēl, nu, neko. Paldies Dievam, es gribu pateikties arī savam ķermenim, ka viņš tik ilgi, varbūt, viņš neturēja tik ilgi kā dažiem citiem. Viņi tur ir vecumdienās, kad biržas visu kopā. Ka viņš man ātrāk patēpa noziņoja, ja, ka veču šitā neies cauri. Šitā nebūs, šito es negribu vairs turēt. Kaut kas jāmaina tavā dzīvē ir. Un tajā brīdī, protams, tu eji pie vadības, saka, klausies, visu es beidzu. Man ir jātiek galā ar sevi un jāspēl, uz kuru pusi tad es gribu skriet.
Jo tu saproti, ka tie ir tādi reāli zvaniņi, kur, kur nav vienkārši tā patās, nu, zini, tur saguru. Tu esi, kā es sauc, tauts valdā miskaste. Tu esi vienkārši guļošs, bez spēka, bez enerģijas, bez vēlmes, bez nekā. Tev ir pilnīgs tukšums. Vēl smējos, pēc tam, ka es sāku atkopties, nāku mājās, es tur tagad spēlēju, tagad sāku cīnīties ar dēlu, Olofiņš, un pēkšņi tāds, un es tā, sieva, kad es ar Olofu pēdējo reizi cīnījos? Un tā, nu kāds gadiņš būs pagājis? Es tā, kā? Man patika savu dēlu tur pacīkstēties, mēs tagad zinu, katru dienu, katru otro dienu pamačījāmies, kaut ko padaramies. Ka vienkārši tu esi tik pārņemts ar kaut kādām tām domām, ar tik atbildībām, ka man ģimene ir numur viens. Es biju aizmirsts to pašu svarīgāko. Jā, es mīlu savu ģimeni un es cenšos būt tur maksimāli, bet es esmu tur, bet es neesmu līdz galam tur. Es savu dēlu neesmu pacīkstējies. Šo tētī! Jā, tu esi nogriezis kaut ko no sevis. Un tas ir tas brīdis, kad tu tev, man, paldies Dievam, ķermenis to pateica. Daudziem jau viņi tur, viņiem pat, nu kā ir, tā ir jāmauc. Viņi neuzdod to, varbūt, tos smagos savu jautājumus. Man nebija izvēles, paldies Dievam, nebija izvēles. Man bija jāuzdod šie jautājumi, bet kā tu gribi darīt tālāk, jo šitā neies cauri. Un tagad vēl viens darbiņš pa vidu bija, bet arī tur vecā programma, tā kā nogriez to ātrāk, es ilgstinājos. Jā, tas ir process, kamēr tu uzkačā to musīti. Un tagad man ir superīgi trīs darbiņi. Es joprojām esmu sportsos kurputs treneris, trenēju vienu grupiņu, pa daudz. Esmu skolā domdaris, sports skolotājs. Mēs spēlējam spēles, ejam ārā, kustamies ar bērniem, vispārējais. Un tad ir coachings, individuālās sarunas, kur es runāju ar cilvēkiem, kam ir tāds pašs problēmas kā man. Bailes, nezinu, ko darīt tālāk. Vīrieši, sievietes, vienalga. Es ar savu stāstu cenšos arī palīdzēt, cik es palīdzēt, kādam citam, ja viņš redz, ka ne jau Ješka ir savādāks. Ješka tā pats kā man, kur es arī domāju, bāc, nu ko man darīt, nu vai viss slikti, vai ne jau viss slikti. Vienkārši, nu kā ir, nu normāli. Ko nozīmē normāli? Kas tas ir tāds, kas pa vārdu? Viņš vispār neko neuzmēs. Nozīmē, ka tu plūsti rutīnā. Plūst rutīnā un vienkārši, nu, kā ir tā ir, nu, tu pieņem it kā spēles noteikumus kaut kādā ziņā, bet kādi ir tavs spēles noteikumi? Tu pieņem citu cilvēku spēles noteikumus, kas ir tavējies, ko tu gribi? Un zini, kā mēs uzreiz dažu, nē, vajadzētu mainīt tur darbu, kāpēc darbs ir vainīgs. Man jau nejau, kad es nemīlēju spēlēt hokeju, nejau, ka man nepatika vadīt hāli vai tur vēl kaut kas. Tas bija tas, kā es uztvēru lietas. Un tas ir mums, ir sevišķi latviešu večiem, man tas pats, man bija jātur. Jātur, un ne jau, kad nav jātur tagad, bet savādāk. Ja, es atrotu iekšējo mieru, jo daudz, kur bija, es darīju lietas, man liekas, ka patika, bet, nu, ka bija jānotrošina ģimene, finanses. Bet, nu, kaut kad jau tā kā tas finanses, pelnot to finanses tev noklapēt, tam finansēm tur izbaigi nav jēgas. Kaut ko bišķi jāpadara, cits lietiņas ir. Nu, un tā tas viss arī kaut kā tā nonāca līdz tam brīdim, kad tu sāc meklēt atbildes. Ja es esmu ja mēs 100% pilna bača, ja, tad esmu pašā sākumiņā. Jo mēs neskapēc iedomājos, ka mēs varam kā telefonu, kas neizlādējās. Maukt. Rozetē nevajag lādēt. Vajag! Jo kur telefonu vajag uzlādēt? Agrāk vai vēlāk? Kāds var ilgāk izturēt? Bet kādam ātrāk es šauju korķus. Mana dzīves jēga ir viennozīmīgi numur viens ģimene. Tas nav mainījies. Tas ir tas, kas man arī ir, kur es radu savu prieku, radu savu enerģiju. Numur divi viennozīmīgi ir, ja es varu kādam palīdzēt dzīvot labāko savu dzīves versiju, un kāds kļūst pilnvērtīgāks, mierpilns, laimīgāks, tad esmu uzvarētājs. Jo esmu bijis tajā tam monētai otrā pusītē, es zinu, kā tas ir, kad tu tā kā plūsti. Un ja es kādam var palīdzēt ar savu stāstiņu, ar savu kaut ko vienalga, ko, afigēna. Tas ir skaisti.
tas ir skaisti. Jo tad tu redzi, ka cilvēku kā tā, viņi kļūst gaišāk, viņi jūst, kļūst enerģiskāki, viņam ir drive, viņš var darīt labas lietas. Mans tāds lielais sapnis ir padarīt mūsu visus latviešus bišķi pozitīvākus, bišķi gaišākus. Arī esmu ieķēries vienā projektā Veselā miesā, Vesels gars, kur mēs mēģināsim jau bērnus skolās no rītiem, lai viņi kustās. Jo ja viņi no rīta kustās, izdalās negatīvās emocijas aiziet projām, viņi var labāk mācīties, zinātniski pierādīts, ka viņi ir veselīgāki gan emocionāli, gan fiziski, un arī skolās viņi. Tad pēc būtības ieviešot šādu projektiņu, jau visi mūsu bērniņi kļūst automātiski veselāki. Tā kā mana būtība, ja tā var izteikties, ir padarīt šo pasauli labāku. Mās, kad es vēl attīstos un augu, lai es būtu vēl laimīgāks, vēl pilnvērtīgāks, vēl mierpilns, jo manī iekšā ir vēl daudz visādi diskomforti, kaut kādi stresi un vispārējais, kur es ar vienu biežāk un biežāk sev pieķer pie savu domas. Bet man tā liekas, ka tā doma, kad es esmu uz pareizā ceļa sākumā, bet pareizā ceļa, manī ievieš kaut kādu lielāku mieru, kad to lielāku laimi. Viennozīmīgi, kur ceļš aizdzīs, vai es noskriešu no ceļa, atkal, kārtīvu reizi, iespējams, viennozīmīgi, mierīgi tas varētu tā notikt. Bet to, kad ir iespēja atkal uz tā ceļa uzkāpt, tas man dara tādu baigi foršu sajūtiņu. Kad es lēnām sāku, kā es mēju, zinu, gailinītes ar sēnītēm un vispār tur kāds tur bekoniņš, es sāku lēnām štukot to savu receptī, kas man garšo, kas ir man vajadzīgs. Lai es varētu būt savu labākā versiju.